Latvijas dalība ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijā OECD tiešām kaut ko dos Latvijas ekonomikai, jo jau tagad pirms iestāšanās mums ir jāmaksā milzu summas tikai par sarunām vien. Jā. Nu, man nav līstas papīrs. Jā. Tātad ZZS palūdza ārlietu ministrijai, lai iedot pamatojumu, ko Latvijai dos iestāšanās, pievienošanās OECD, šī te kaut kāda to valstu grupa. Saņēmām no viņiem vēstuli, nu nākošais paņemšu. Ko es tur lasu? Tur uzrakstīt sekojas, ka jāmaksā būs apmēram 4 miljoni eiro, un ko mēs saņemam pretī? Jūs zinat, ko mēs saņemam pretī? Kaut kādas analīzes, kaut kādus pasūtītus pētījumus. It kā mēs nevarētu kaut kādiem pasaules ekspertiem pasūtīt pētījumus, pie tam maksājot mazāku cenu. Pie tam, piemēram, tur sociālā jomā, Auguļa kungs teica, ka tiem viņu slēdzieniem, tās OECD slēdzieniem, viņš nepiekrīt, un tie nav pareizi. Tad kāda vēlma pēc mums stāties iešā kaut kādā organizācijā, kur mums jāmaksā par to, ka viņi kaut kādu pētījumu pasūtīs, kur mums būs pieejami. Nu pasūtīsim, mums ir nauda, paši pasūtīsim. Prieš kā mums vajadzīgi vēl kaut kādu organizāciju, pasakiet. Kur vēl mums tur čakarēs, ka mums ir tas jādara un šitas jādara. Prieš kam? Tā kā tur nekāda pamatojuma, ka mums jāpieņem, nebija pilnīgi nekāda. Mēs arī visu laiku pasūtam analīzes. Nu, taptojam skolniekus, viņu vecākus. Nu, tas ir pētījums. Nu, kāpēc mums viņš jāpasūta ar OECD? Ja mēs patieši varam pasūtīt pa Ventspili. Un pa Latviju varam pasūtīt. Socioloģi, mēs visu laiku pasūtam. Apriekš kā mums OECD, lai pasūtītu kaut kādu pētījumu. Pilnīgs marazms. Pilnīgs marazms. Es lasu un brīnos. Un nekādu pamatojumu tam nav. Bet visi strādā. Un tagad jau jāmaksā, jau 2 miljoni jau jāmaksā. Kaut kad iznāk tāds darbs šovs.